Re, viss ēters ir te! Neskaidrības jautājumā par dabasgāzes pietiekamību jaunajai apkures sezonai saglabājas. Uzņēmums Latvijas gāze šonedēļ izplatīja paziņojumu, ka nespēs nodrošināt pietiekamas gāzes rezerves. Turpretim ekonomikas ministre Ilze Indriksone apgalvo, ka Inčukalna krātuvē gāzes ir vairāk nekā pietiekami. Šodien notika ministres un Latvijas gāzes valdes priekšsēdētāja Aigara Kalvīša tikšanās, bet arī pēc tās pilnas pārliecības nav. Un turpina Ģirts Virbulis. Ekonomikas ministra Ilze Indriksone pēc tikšanās ar Latvijas gāzes vadību kārtējo reizi mierināja, ka viss ir kārtībā. Šobrīd labā ziņa ir tā, ka Latvijas gāze redz iespēju turpināt mājsaimniecību apgādi nemainīgi ierastajā apjomā par jau iepriekš noteikto tarifu, un arī mājsaimniecībām nekas nemainās un nekādi apdraudējumi tuvākajā laikā nav sagaidāmi. Latvijas gāzes šīs nedēļas paziņojums par to, ka uzņēmumam nepietiek gāzes apkuras sezonai un tas nespēs izpildīt publiskā tirgotāja saistības, ministrs ieskatā esot juridiskas dabas pārpratums. Nē, tur ir tādas juridiskas nianses ar terminiem un ar uzskaites veidu, kā kura gāze tiek kam uzskaitīt vai pieskaitīt, bet to droši vien šodien es jums tādas tehniskas lietas neskaidrošu. Šodienas tikšanās laikā Latvijas gāze esot paudusi gatavību izpildīt publiskā tirgotāja pienākumus. Ministra ar uzņēmumu vadību vienojusies, ka tiks izstrādāts īpašs plāns, lai nodrošinātu mājsaimniecības jaunajā apkuras sezonā. Mēs vienojamies par kopīgu plānu sagatavošanu mājsaimniecību saistīto lietotāju apgādēju ar gāzi nākamajā apkuras sezonā, lai tā būtu droša un iespējama visas apkuras sezonas laikā. Un gaidīsim šobrīd noteikti arī Latvijas gāzes priekšlikumus un tad arī kopīgi vērtēsim un veidosim tādu praktisku soļu plānu, kā šo apgādu nodrošināt. Bet ja reiz gāzes ir pietiekami, kā to apgalvo ministrija, tad kādēļ šāds īpašs plāns nepieciešams? Un vai Latvijas gāze ministrijai apstiprinājusi, ka tai pretēji šonedēļ paustajam tomēr ir pietiekamas rezerves? Un vai Inčukalnā esošo gāzi vēl pirms valdības lēmumu to rezervēt, Latvijas gāze nav jau pārdevusi citos tirgos? Uz šiem žurnālistu jautājumiem ministri neatbildēja. Arī Latvijas gāzes valdes priekšsēdētājs Aigars Kalvītis nekādus komentārus par šodienas tikšanos nesniedza un neatbildēja uz telefona zvaniem. Ģirts Zvirbulis, Igors Tūns, Latvijas televīzija.